Sveicināti, cienījamie futbola draugi. Trīs mēnešus nācās gaidīt, lai varētu jūs tā beidzot atkal uzrunāt. Trīs pirmās spēles šodien Best for Sport tiešraidē piedāvā jums spēli no Arkādijas stadiona, kurā pašreizējais Latvijas kausa īpašnieks un vicečempions Rīgas RFS uzņem pagājušās sezonas bronzas komandu futbola klubu Ventspils. Droši vien, ka tā bija piespēle, ļoti spēcīga, bet piespēle Lemaičam. Pirmie vārti iespējams arī šajā čempionātā, ne tikai šajā spēlē Emerson Santana de Lesiano. Vienkārši Emersons ar neatvairāmu sitienu, no diezgan šaura leņķa, ļoti labi trāpīja. Futbolists, kurš visu savu līdzinājo profesionālo karjeru aizvadījis tikai vienā komandā. Futbola klubā Ventspils. Fabinho pāri vārtiem. Laba iespēja bija Ventspilniekiem, patiesībā pat divas iespējas, no viena līdz galam neizveidojās. Šimkavičs. Cenšoties izsist bumbu nopļauj Šimkoviču. Kvadio. Šimkovič. Ļoti labi izleca apsteidzot aizsargu Emersons, bet nesanās viņam pieteikami spēcīgs sitiens. Turklāt tieši tur, kur atradās vārtsargs, lidoja bumba, bet pati izspēle bija ļoti laba. Ja? Skatāmies vēlreiz. Sāpīgi. Zika Lipušķeks. Lieliski spēlē vārtsargs. Un gandrīz no tās pašas pozīcijas, kā Emersons. No tās pašas gandrīz vietas, nedaudz tālāk vai priekšā, bet pretinieka mūrī stāties iešā vairs nedrīkst. Wow. Tur tāds rikošets, ka varēja arī būt lieli dot vārtos. Pa pārliktnē, svārups, pat pa tā saukto krustu. Pārlikņa un vārta staba savienojuma punktu. Trāpa Kaspars un Kozlovs. Stoglis. Kučers acīja Trešviešvili. Kas tas bija? Tas bija sitiens. Arī tas bija sitiens, jā. To mēs visi zinām. Un viņš nekā citādāks arī nebūs. Un tas ir daudz labāk. Vēlreiz brīdinājums Sahņēvičam, un tas nozīmē, ka viņam šī spēle ir beigusies. Zilzins. Acit bombo Mahnovskis. Spēcīgs Zilzina sitiens. Spēle beigusies. Viens pret nulli. 9. minūtē Emersona gūtie vārti izrādījās vienīgi šajā spēlē, un tie atnes RFS komandai uzvaru un 3 punktus turnīra tabulā.